Man kas jāsaka? Čau! Čau! Mēs esam meža viesoknī, vai ne? Pusceļā uz Paulos. Ne, pusceļā jau īstenībā ne, bet nu... Tur ir mūsu reiceļ. Un deguns niez, āniķen. Nu jā, un mēs esam virtīgā šausma vietā. Tur dzeltens ūdens, ko mēs pievīst. Lūk, tur kaut kur lejā. Tur kaut kur lejā, jā. Nā, ne, tā pašā vaļā, kad... Ā, jā, ija. Ā, nu! Mēs braucam pie tevī, speciāli pie tevī. Jā, mēs braucam pie tevī. Šajā video mēs braucam šeit. Es ka izēju dabūju sirds trieki, jo, nu, mūs gan izēju nogalināja briedzne, bet pirna. Pirna. Un vispār, jā, baig briešmīgi. Mēs tagad atrodamies šādā vietā. Šādā vietā, reku mans kājas. Ejūti. Baigās bučis tev. Bāzēs, ko mēs tavu dēļ izciešam? Mēs esam pārguruši. Pūlznājums, pārguruši dirds, jā. Mācētā ilko tikko knaus. Un skaties, skaties, vēl, reku vēl iet. Es saprotu, dirds ir jēlas, vēl jau vairāk pēc okadien sāp viss maliņ. Mēs tikai tiesnieks parādīsim, kā mēs braucam. Labāk nerodu, apkritīs. Mēs atrodamies šajā vietā, un šeit izstāsts ļoti bailīgi, bet mēs tuvojamies lēnām mērķim. Un to man tikko izņēt, rakstīt, nē, mēs vēl neesam uz asfalta, bet lūdzās būsim. Zini, mēs tev uztaisīsim pārsteigumu. Tu to nezinās. Čo, čeku savāc? Jā. Es aizinu, pakaļ. Oh, mežs lops. Atradi. Īdi. Davai vienu omeju un vienu ieju. Trīs. Man drīz vajadzēs kakāt. Es ceru, ka tas video neko netiks publicēts. Tā, es esmu noparkojusies. Te mēs bijam atpūsties. Mēs lopas atkal skan apakaļ. Labi, čau. Mēs to mīlam. Kā var beigt? Nē, tas mūs tev. Nu, pam.